Turpinām pašvaldībās interesēties, kā tās vērtē iecerēto teritoriālo reformu. Vakar stāstījām par bijušo Liepājas rajonu un līdzīgi pēc reformas visticamāk atkal iezīmēs kādreizējais Cēsu rajona robežas. Pret šādu pavērsienu gan ir lielākā daļa apkārtējo novadu uzsverot, ka cietīs vietējie iedzīvotāji, jo mazāk pieejami kļūs pašvaldības sniegtie pakalpojumi. Tikmēr pašvaldību lietu ministrs Cēsīs uzsver, ka mērķis ir attīstīt kvalitatīvu pakalpojumu tīklu un veicināt attīstību, turpina Vidzemes televīzija. Jau pirms 2009. Gada reģionālās reformas bijušā Cēsu rajona pašvaldības veica sarunas par vienotu novadu izveidi rajona robežās, taču toreiz kopīgu valodu tā arī neizdevās rast. Pārgājus novadu domas vadītājs vērtē, piespiedu apvienošanās arī tagad nepie kā laba nenovedīs. Viņa prāt veiksmīgi spēj attīstīties nelieli un viegli pārvaldāmi novadi. Mēs jau sen mūsu bijušajā Cēsu rajonā no pirmās dienas strādājam tātad septiņu novadu apvienībā, kur mums ir gan izglītības pārvalde, gan būvvalde, gan kopīgi speciālisti, ko mēs algojam visi novadi kopā, jo tas mums ir ekonomiski izdevīgāk. Un šeit es neredzu nekādu vajadzību kaut kādai tālākai reformas virzībai. Pretējās domās gan ir Cēsu novada domas priekšsēdētājs. Viņa prāt, lielie novadi jau sekmīgi pierādījuši, ka spēja attīstīties daudz straujāk. Sākotnēji, teiksim, izveidot novadu, nu pilsēta ir zaudētājs. Jo tomēr uzmanība, cilvēka resursi, finansējums, projekti varbūt vairāk nosēžās lauku teritorijās, lai izlīdzinātu šo dažādo pakalpojumu pieejamību. Arī reģionālās attīstības ministrs uzsver, reformas mērķis ir veidot spēcīgus novadus ar attīstības centriem, kas spēj piesaistīt arī Eiropas fondu līdzekļus. Tie paši izglītības, veselības, transporta pakalpojumi šeit sadarbojas ļoti daudz apkārtējo novadu. Ar pilsētu, jā. Un arī mēs redzam, ka mainās arī iedzīvotā ekonomiskie paradumi. Ļoti daudz cilvēku pārceļās uz dzīvi šajos attīstības centros. Mēs runājam par Cēsim, Smilteni, Jēkabpils un citām pilsētām. Tikmēr apkārtējos novados reforma ar bažām uztver arī raizējoties par vietējiem iedzīvotājiem, kuriem, lai saņemtu dažādus pašvaldības pakalpojumus, atkal varētu nākties mērot daudz tālāku ceļu līdz tuvējai vietvarai. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.